Ar spoku pilsētā mums, kā izrādās, ir pa maz, un pie Revels Lokas arī viena tāda ir, un esat vilcienī. Būšu mašīnists. Noteikti kaut kādas izrādes te rādi. Sajūtas tā kā filmā nedaudz. Aptieks skaitās. Nav baigi balti. Vai tu atceries šādu reklāmu kādreiz televīzijā? Tait, viss būs balts un... Balts. Kā viņa neteikt? Tu pat pats neatceries. Te jau tāds pavisam retro mašīnas. Wow! 1902. Gads. Tos jau karietis. Wow! Es tev esmu tādu stūrēt. Izrādās Fords ir pirmais uzdizainējis šādu Cadillacu. Viens cilindrs, 10 zirga spēki, un tad nedaudz vēlāk ir tapinājis savu pirmo Fordiņu Model T. Kad tu pēdējo reizi biji pie acu ārsta? Negribi te? Daudz krāsas vienkārši. Mēs esam vienkārši šokā. Par šo prasa 16 dolārus. Un te ir tik daudz visi kā ko apskatīt. Nalci ir sajūsmā, jo tur ir vagons. Mēs esam, ka tie 30% nostas pret eiro. Bet re, kur ir Evelīna. Čau, Evelīna. Ir labi ierīcības. Domā, tur var iet pa īstā? Te dāmām labi ierīcības. Es gan smaltu. Man tie pusdienīt. Vajag tumši. Pat to es gan gribētu piepildīt. Čuku, čuku, čuku un pusdienas esti. Čuk, čuk! Helovīnos es šeit noteikti gribu atbraukt. Paskaties, paskaties. Kaut ko atrast? Paskaties, paskaties. Tādi mošķīši. Noliktava. Savs jaunais draugs, ja? Akam tā galva pieder. Tavēja, otra tev liekā galva.
You think you would have the common courtesy to die? Okay, I'll make something this. Your soul fills the night air. Soon to join my parts of despair. Add a dash of the smell of death. And once I take your soul, the body will die. I collect this now. Kur tu paliki, man bail ir? Kur tu esi? Pagadījās. Citi. Ir tik daudz ko redzēt. Tev vienkārši ej, un tikai skaties augšā, lejā, pagrindā, pa labi, pa kreisi, visur. Wow! It's not my place to ride straight, the visa like it blow. It's not my place to say how far the trains are low to go. Un tu teici, ka man jālaiž singles ārā. Bet tevējies tāds krīpīs un tā kā šausmu filmās kaut kur iztēlojas tam balsi. Man būs internacionālais singls par vilcieniem. Kāpēc iekšā būs lūdzu kāpēc? Izvēlēties sērvietas. Nopīgs tev etalonu. Etalons? Vajag modernu, es nemāku. Jums lokas aplīsts, ja kas. Kas jums tur uzšāva? Cār Hamiltonīgu izbraucam, cār bīstams rajons. Vancouverā, ja? Ļoti mākslinieks. Kas tas ir? Bārs? Tur ļoti maza bāra letīte. Man liekas, ka mūsdienās ir krietni lielāks. Bet ir gan pokers, gan ir pēduši visi pudeles. Stundas laikā mēs galīgi nevaram šito iziet taču. Mēs jau esam, man liekas, vairākos stundu šo. Tu meklē, kur apaus salabot? Nē, es rakstu Kiki un Kārnu un saku, ka jābrauc te. Ka te ir nereāli daudz ko redzēt. Te ir nereāli daudz ko redzēt. Es tev varu pierādīt, ka es tev uzrakstīju. Tu lasi mans domas vai kā? Nē, man WhatsApps parādīja telefonā to. Tur ir zobārsta kabinets. Es tādā neiet pat tad, ja man maksātu. Tur, man liekas, viens jau ir nomiris. Thank you.
Netraucē gulēt. Man liekas, viņam vajag palīdzību, viņš ir vārā. Tāds tev padošu rokvecīt, būs labi.